Hei, čau YouTube visiem sekotājiem, paldies, ka jūs te esat. Šoreiz pavisam mazs video. Stāsts pavisam vienkārši. Gribēju savai mammai, jā, tā ir viņa, čau, atrādīt savu tikko pārbūvēto Subaru. Un šajā video mēs varam redzēt viņas pirmās nesamākslotās emocijas. Aiziet! Jā, mammai ļoti patika. Ja tev patiks, spied laiku un noteikti seko līdzi. Drīzumā sākšu likt kopā video par šīs mašīnas projektu. Tiekamies nākamajos video un ļoti priecāšos, ja atstāsi kādu komentāru un piesakos manam YouTube kanālam. Čau!